Milije draugi, blogeri un čilotāji, kreatīvie prāti un pirāti. Es esmu Rons, nejauciet ar Dons. Un šis ir mans bloks! Jau, jau, te Rons, sekojiet man, būs jautri. Aiziet! Pirmais, ko es jums piedāvāju, ir dažādas smieklīgas jautras īsfilmas. Pieņemsim drīzumā, nāks ārā Bungu Dievs pa slepenu. Mistisku bundzinieku, vislabākais bundzinieks pasaulē, virtuos, vienkārši nereāls. Otrais būs sūrstromīgs, kā mēs ēdam smirdīgu zviedru zivi. Un tādā karā es jūs arī izklaidēju. Es esmu diezgan liels video spēļu kolekcionārs. Fanāts arī. Es jums parādīšu, ka video spēles un spēles var spēlēt arī ārpus mājām un gūt jautrību. Gribi spēlēties? Es gribu. Ko vēlos dalīties savā vlogā, ir mūzika. Ar mūziku nodarbojos kopš sev atceros, jau pusmūžu. Vēlos jums pastāstīt dažādas basic lietas, piņemsim Studio One, kā izmantot aparatūru, dažādas gadžetes. Nav svarīgi, vai esi mūziķis vai neesi mūziķis, vai gribi sākt. Es to vēlos tev parādīt, pastāstīt, jo man ir pieredze un vēlos dot tev iedvesmi. Tādā veidā arī pastāstīšu par songwriting, kā rakstīt dziesmas, kā dabūt iedvesmi. Līdz ar to manā vlogā jūs varēsiet dzirdēt manas orģināla dziesmas arī, mani divi albumiņi. Kā arī izpildīšu dažādiem cilvēkiem cover versijas. Apmēram šādi. Another turning point, the fork stuck in the road. Time grabs about the where direction where to go. Esmu gatavs ieviest jautrību arī mūzikas pasaulē, apvienot to kopā. Vai jūs esat tam gatavi? Laipni lūpi. Jā. Superīgajā ceļojumā kopā ar mani. Es esmu Rons. Sekojiet man. Paldies! Filmēšana beidzās jau, bet es baigi brīnos, vai cepur man strādā vēl? Strādā? Anatolij, cepur strādā vēl? Lo dejamo. I live in India. Anatolijs aizgāja mājās, laikam.